Šīs dienas ceļazīme – skrējiena solī. Kad ceļoju, man nepieciešams laiks. Es nespēju skrējiena solī iepazīties ar svešām kultūrām. Nevaru nodibināt kontaktus un sadraudzēties, ja ar vien esmu skrējienā. Nevaru rēķināties ar paliekamiem iespaidiem, ja pietiek laika vienīgi dažiem foto uzņēmumiem. Nespēju iemīlēt dabu, kādu konkrētu ainavu, ja gandrīz visu laiku atrodos automašīnā vai viesnīcā. Ceļojumos es arvien mācos. Ja vēlos dzīvot, man nepieciešams laiks. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par vēl vienu žēlastības dienu, par šodienu, par vēl vienu iespēju mācīties dzīvot, iemācīties izprast un izjust atšķirību starp ātro un lēno laiku. Bieži vien vai visbiežāk mēs jau savā dzīvē saskaramies ar ātro laiku, ar steigu, ar skrējienu soli savā ikdienā. Tas ir labs jautājums. Kādēļ mēs steidzamies? Kādēļ viss notiek skrējienā? Tā it kā mēs kaut ko kavētu, kaut kur baidītos nepaspēt. Viena lieta, kad mēs esam ārzemēs ceļojumā. Jā, mēs apzināmies, mums ir ierobežots laika periods. Mums gribas apskatīt pēc iespējas vairāk. Tad bieži vien mēs tiešām skrienam. Skrienam ātri, braucam ātri, skatāmies ātri. Ainas zib gar acīm mēs paspējam vien kaut ko nofotografēt, cerībā, ka atbraukuši atpakaļ, mēs gremdēsimies ceļojuma atmiņās, skatīsimies fotogrāfijas un tad gan izbaudīsim visu lēni un ar prieku. Un tādā veidā bieži vien sevi mānām, jo atbraukuši atpakaļ, mēs ieslīkstam ikdienas darbu skrējienā, un fotogrāfijas tā arī paliek mūsu telefonos, mūsu fotokamerās vai albumos, un mēs tās neskatāmies, jo nav taču laika. Un tā mēs neesam piedzīvojuši tā īsti līdz galam neko, ne ceļojumu, ne arī iespēju to visu pārlūkot atkal no jauna. Bet kas tad notiktu, ja mēs kaut ko ceļojuma laikā neapskatītu, nepaspētu, kaut kas paliktu neredzēts? Nu un tad? Vai tad visu pasaulē mēs spēsim ieraudzīt, iedzīvot, aptvert, izjust? Nu, laikam jau ka nē. Bet tajā skrējienā un vēlmē šķietam ieraudzīt pēc iespējas vairāk, mēs tā kā apzogam paši sevi. Mēs esam bijuši daudz kur, redzējuši daudz ko, bet vai sajutuši, vai piedzīvojuši, vai iepazinuši attiecīgo vietu, cilvēkus, kultūru, vai esam sadraudzējušies
laikam jau gan ceļošanu, gan mūsu ikdienas dzīvi var salīdzināt ar ēšanu. Var ēst ātri, var ātrumā rīt, un var ēst arī lēnām, izgaršojot, baudot, sajūtot garšas nianses. Gandarījuma un sāta izjūta, mēs zinām, bieži vien atnāk izteiksmīgāk tieši ēdot lēnām. Varbūt tā arī ar dzīvi. Mums ir jāmēģina dzīve izgaršot, nesteidzoties, nebaidoties kaut ko nokavēt. Svarīgākais nav apjoms un daudzums. Svarīgākais ir spēt dzīvi izlaist caur sevi, caur savu sirdi, caur savu dvēseli. Dzīvi iepazīt, izgaršot, sajust visas tās nianses. Dzīvi iepazīt, jā, sadraudzēties ar dzīvi. Debes Tēvs palīdz mums šodienu izmantot mūsu nesteidzīgajam laikam. Palīdz mums apzināties, ka mēs neko nevaram nokavēt, jo svarīgāks ir pats process, ka mēs mācāmies dzīvot lēni, pa īstam, izbaudot dzīvi visā tās pilnībā, visā tās krāšņumā, izjūtot dzīvi, iepazīstot dzīvi, nesteidzoties, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.